Re! Viss ēters ir te! Mobilā aplikācija TikTok kļūst arvien populārāka, kur jaunieši viens otru izaicina. Skaidrs, ka drošība ir pirmajā vietā. Bet kas mums ir jāņem vērā, ja mēs izmantojam šo aplikāciju? TikTok aplikāciju var izmantot sasniedzot 13 gadu vecumu, un tieši jauniešu vidū tā ir ļoti populāra. Pieejama vairāk nekā 150 valstīs. Šai aplikācijai ir aptuveni 700 miljoni aktīvu lietotāju. Tomēr bažas raisa tas, ka ievietotie videoklipi nereti izskatās ārkārtīgi bīstami. Cilvēki visu laiku ir darījuši muļķības, lai pievērstu sev uzmanību. Tā kā tas, ka šobrīd tas ir interneta vidē, tas jau nemaina to būtību, ka cilvēks grib dot tur bišķiņ šādi vai bišķiņ tādi izrādīties, lai viņš pievērstu sev uzmanību. Vēlme par savu ievietoto video saņemt pēc iespējas vairāk sirsniņu vai komentāru ātri vien var kļūt par iemeslu, lai jaunieši publicētu tādus video, kas var šķist pat šokējoši. Vecākiem ir jārunā par to bērnu, jāstāst par tiem riskiem, kas ir saistīti ar dažādiem izaicinājumiem, riskantām situācijām, ko gribas nofilmēt, par viņu filmēšanu un likšanu kādos sociālos tīklos. Un, protams, arī sociālos tīklos tu iedvesmojies no līdzīgām situācijām. Un tādēļ ir svarīgi, lai vecāki sekot līdz, ko bērns dara sociālos tīklos un kāds viņu izmantojas. TikTok aplikācija strauji iekarojusi popularitāti un vērojot citu izdarības, laiku tajā labprāt pavada dažāda vecuma cilvēki. Bet nereti bērnu vecāki nemaz nav lietas kursā, kādus video bērni šajā aplikācijā skatās un kādus ievieto paši. Pašiem vecākiem arī jāseko līdz bērna kontam, un tad tādā veidā konstatējot, ja bērns kaut ko nav ievērojis pēkšņi vai ielicis kaut kādu foto vai video, kas viņam, teiksim, kam nebūtu jābūt tajā sociālā tīklā, tad viņš var attiecīgi uzreiz arī rīkoties. Ir iespējams iestatīt pirmkārt satura filtru, lai netiktu rādīts bērnam nepiemērots saturs. Vēl viena lieta ir vecāku kontrolas iekārta, ka var piesaistīt otru iekārtu, ka to var redzēt, ko bērns dara. Iestatījums vēl ir tāds, ka ko var darīt ar šiem video, ko ieraksta. Vai viņi ir publiski, vai viņi ir lejuplādējumi, ar šo video var taisīt duetus. Ir tāda funkcija, ka paņem cita video un taisi kopā. TikTokā, ja tev nav izveidota atbilstoša privāta mūsu uzstādījuma, ar tavu saturu var iepazīties arī cilvēki, kuriem varbūt tu nevēlies, lai tas saturs tiktu rādīts. Un, protams, tev caur šo tīklu arī, ja tu neesi to izdarījis un parūpējies par drošību, var uzrunāt arī svešu cilvēku, un tas vairāk attiecās uz vecākiem, kam jāskatās līdzi, ko dara bērns sociālos tīklos, ar ko viņš runā. Metode, kas man personīgi šķiet ļoti pievilcīga, kā nodrošināt to, lai bērns uzvestos pirmkārt adekvāti internetā tādā ziņā, ka nepaustu par sevi kaut kādas informācijas, zinātu, ko var un ko nevar paust, ir darīt ar bērnu kopā. Tātad, vislabākā metode ir iesaistīšanās, un arī TikTokā ir iespējams sekot līdzi bērnu gaitām, pieskatot, kādi video tiek skatīti un ievietoti. Galvenais atcerēties, ka tas, ko esi publicējis, nekur nepazūd. Kristaps Puriņš, Edgars Pita, 4. studija.